Kad ierodamies biedrībā Cerības pārni Siguldā, Māris Eriksons atrodas virtuvē un dara to, kas viņam padodas vislabāk. Gatavo pusdienas dienas centra apmeklētājiem. Šodien kartupeļus ar gaļas mērci un salātiem. Konkursā Zagrebā Horvātijā Māris ieguva zeltu jeb pirmo vietu. Un tur Māris galdā lika ko neierastāku – kalmāru speciālā mērcē ar kukurūzu un fenheli. Pa priekš es piedalījos pusfinālā, tad iekļuvu finālā. Konkurence bija sīva, un kad man paziņoja, ka es esmu uzvarētājs, tas bija pacilāts. Bet pārsteigts tu nebija? Vai bija pārsteigts arī? Arī pārsteigts. Finālā apsteigti konkurenti no Nīderlandes, Ungārijas, Maltas, Portugāles. Zelta medaļa, jā. Lidostā sagaidīja no cerībās ar plakātu, kur bija rakstīts Māris čempions. Mārim ir 39 gadi un funkcionālie traucējumi. Bijusi ļoti smaga bērnība. Pieaugot, Māris beidzis speciālo internātu pamatskolu, kurā ieguva pavāra palīga kvalifikāciju. Tagad dzīvo grupu mājās Siguldā. Interese par ēst gatavošanu radusies, skatoties kulinārijas raidījumus pa televizoru. Cerības pārnu dienas centrā īpaši slavē Māra vārītās zupas, arī ceptās kotletes un karbonādes, un gaļa viņam pašam garšo vislabāk. Uz konkursu līdzi brauca asistente sociālā darbiniece. Mēs ar Māri runājam, ko viņš gribētu tā kā pirms brauciena, ko viņš sagaida no šī brauciena. Un viņš teica, jā, ar tādu pauzi, mulsums bija, un tad teica, zeltu. Viņš jau zinā, viņš bija noskaņojies, un tas ir ļoti jauki. Un arī konkursa laikā viņam satraukumu vismaz tādu ļoti nevarēja redzēt. Man liekas, satraukums vairāk bija man, kā asistentē. Visu Māris paveicis saviem spēkiem. Konkursa galvenais mērķis ir pievērst uzmanību, ka cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem viņi var tā kā sagatavot un būt šajā ēdināšanas un viesmīlības jomā, ka viņiem sanāk. Jā, viņiem ir varbūt vajadzīgs atbalsts, mentors, bet principā, ka viņi ļoti daudz ko var sagatavot. Kad medaļa bija rokā, sanācis doties arī nelielā ekskursijā, saticis pat Romas pāvestu. Pirmo reizi es lidoju ar lidmašīnu uz ārzemēm. Tad izbaudīju Zagrebas vecpilsētu, zooloģisko dārzu. Bijām aizgājuši pie tās diemāmiņas, kur Zagrebas tādī pilsētā, kur var palūkties. Un tad mēs no Horvātijas pēc konkursa braucām uz Romu, uz Vatikānu. Pēc uzvaras konkursā Māris saņēmis arī darba piedāvājumu Rīgā. Vita Onstrate, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.